Nākamā pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Centrāla kapi. Pietura – Klaipēdas iela.
Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura – Palangas iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela. Nākamā pietura – Peldu iela. Prospekts.
Ziedu iela. Pietura, Liepājas universitāte. Nākamā pietura – Rīgas iela.
Nākamā pietura – Raiņa iela. Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – Krūmu iela.
nākamā pietura – Siļķu iela. Nākamā pietura – Ziemeļu iela. Nākamā pietura – Lauma. Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – Valsts tehnikums. Thank you.
nākamā pietura – Pulvera iela. Nākamā pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – cukuriņš. Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – Talsu iela.
nākamā pietura – bērnu dārs. Nākamā pietura – 14. novembra bulvāris. Nākamā pietura – Kārklu iela. Nākamā pietura – Grīzupes iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu. Nākamā pietura – slimnīca. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!